Mums, interesējoties par ekoloģisku un ilgtspējīgu būvniecību, apkurs un elektrības ražošanas nolūkiem, protams, arī interesē enerģijas avoti, kas ir atjaunojami un apkārtējai videi draudzīgi. Mēģināsim nu noskaidrot, kādi tad ir Latvijā reāli izmantojamie alternatīvie enerģijas resursi. Saules pirmkārt gan siltumam, gan elektrībā ražošanai, vējš, biomasa lielos apjomos, un tas īstenībā mūsu pamat vispār slodze, kas var nodrošināt. Biomasa ir malka, granulas, viss, kas ir no koksnes patiesībā, var arī būt tagad no salmiem. Es lasīju vakardien, bija avīzē taisni par to, ka vien pašvaldība izmisumā, ka viņiem nav naudas par ko kurināt koksni pārāk dārgi, šķeldi pārāk dārgi. Vienkārši nopirkuši aparātu un pļauj niedrs turpatās visās dazaros un kurina, un principā tas neko nosacīt nemaksā. Respektīvi, viss, kas ir saistīts ar biomasu, kas mums ir aizauguši grāvi, ko tagad ir visās tehnoloģijas, ko piedāva visādas firmas, ka viņi gatavi braukt pa grāviem un viss tīrīt tos grāvis ārā un sašķeldot un pārdot to kā šķeldu. Un, tad tas viss, kas ir vietējais un kas rada to neatkarību, ja, un tas ir atjaunojums, kas ir būtiski. Vispirms, mazliet konkrētāk par biomasu. Lai arī Latvijā par to tiek runāts salīdzinoši maz, tomēr biomasai mūsu valstī ir ļoti liels potenciāls, jo šis enerģijas resurss jau vairākus gadus tiek ļoti nopietnos apjomos eksportēts uz Lielbritāniju, Dāniju un citām Skandinavijas valstīm. Taču šie resursi varētu arī tikt izmantot tepat uz vietas, lai ražotu gan siltumu, gan elektroenerģiju, bet vismaz pagaidām aizdomīgā kārtā neviens par to skaļi nerunā. Vispopulārākie biomasas materiāli ir krūmi, ar kuriem pilnas ceļa malas un aizaugušas pļavas, kā arī visi koksnes atlikumi – zari, celmi, mizas un tā tālāk. Ņemot vērā Latvijas klimatu, kurā krūmi aug griezdamies, mēs arī šo alternatīvo resursu varam ierindot pie atjaunojamiem enerģijas resursiem. Mūsuprāt, lai veicinātu mūsu neatkarību no ārvalstīs iepirktiem energoresursiem, biomasas potenciāli būtu jāizvērtē valstiskā mērogā. Jebkurš alternatīvās enerģijas resursus, kurš ļauj mums iegūt kaut vai daļēju neatkarību no lielajām energokompānijām, ir vērtēts kā pozitīvs. Tomēr privāta persona iniciatīva šajā jomā netiek atbalstīta. Un arī valsts mums neko nesubsidē. Un katrs mūsu saules bateriju vai vējģenerātoru iegūtais kilovats kopumā ar visu tehnoloģiju iegādi vērtējot, sanāk dārgāks nekā tas, kas mums ir rozetē šobrīd jau pieejams. Taču! Gadījumā, ja mana māja atrodas vietā, kur nepienāk elektrības kabeles un kur nu vēl gāzes vads, tad alternatīvi enerģijas veidi tomēr ir ļoti pat apskatāmi un atbalstāmi. Tātad turpinām par saules un vēja enerģiju. Lai arī mums šķiet, ka Latvijā saulaino dienu ir pārāk maz, tomēr, kā izrādās, saules baterijām jau nevajag tiešu sauli, lai ražot enerģiju. Pietiek arī ar gaismu mākoņainā dienā. Vislabākais sniegums šādiem fotoelementiem, protams, ir vasarā, bet ņemot vērā arī dragno dienu lielo īpatsvaru mūsu klimatā, kā paralēli enerģijas ieguves avotu būtu vērts pie mājas uzstādīt arī vēja ģenerātoru, kas nopērkams sakot pat no 600 latiem. Šāds tandēms varētu visai stabili mūs apgādāt kaut vai ar mājokļa apgaismojumam nepieciešamo enerģiju. Ja augstā kāps elektrības tarifi, jo izdevīgāk kļūst šādi risinājumi. Bet starp citu, ar sauli jau var ne tikai saražot elektrību, bet arī silto ūdeni. Liels bija mūsu pārsteigums atklāt, ka tepat Latvijā jau ir kompānijas, kas izstrādā saules enerģijas kolektorus siltā ūdens ražošanai. Uzliekam uz jumta šādu bloku ar daudzām trubiņām, pa kurām cirkulē viela, kas absorbē saules siltumu, un lūk, siltais ūdens mājoklī gatavs. Starp citu, ir vēl kāds interesants tehnoloģisks risinājums, kas ļauj sildīt ūdeni. Tas ir ventilācijas rekuperators, kas no ārā pūšamā ventilācijas gaisa paņem siltumu un atdod to siltajam ūdenim. Līdzīgi iekārt tiks uzstādīt arī mūsu vairākkārt pieminētajā Baltijā pirmajā pasīvajā mājā, kur ar ventilācijas rekuperatoru tiks sildītas telpas. Bet nu mazliet ielūkosimies arī enerģijas ražošanas nākotnē, jo šodien ik pa brīdim gaisā uzvirmo stāstu par automašīnām, kas darbojas ar ūdeņraža palīdzību. Lūk, eksperti uzskata, ka pēc gadiem 10-20 arī mūsu mājokļos varētu ienākt ūdeņraža tehnoloģijas. Jo galvenā problēma ar atjaunojumiem resursiem ir saulē un vējiem ļoti izteikti tas, ka tā enerģija nav visu laiku pastāvīga, vējš nepūš visu laiku un saule arī nespīd visu laiku, tad kā to enerģiju akumulēt? Jo bieži vien ir tā, tad, kad ir ārā drausmīgi karsts un spīd saule, tad mums neko nevajag sildīt un otrādāk. Un kā viņu akumulēt? Un tas ir tā lielā mistērija, kas jāatrisina. Un veids, kā to var darīt, ir akumulēt ūdeņradas, ir akumulēšanas formāts, kā to izdarīt. Un tad, kad, piemēram, pūš vējš vai spīd saule, tiek ražota elektrība. Elektrība tiek izmantota elektrolīzes procesā, lai ūdeni sašķeltu ūdeņradī un skābeklī. Un tas ūdeņrads tiek akumulēts tādos balonos, nu, nosacīt balonos, un tiek kaut kur glabāts, es nezinu, mājas tur pagrabā, piemēram. Un tad brīdī, kad mums vajag to elektrību,
un mums nepūš ne vējš, ne saule, ne spīd, tad mēs to ūdeņradi izmantojam kurināmā elementos, lai mēs atkal to ūdeņradi pārvērst atpakaļ enerģijas formā. Kā jau mēs zinām, daba ir pats gudrākais un spējīgākais inženieris. Tāpēc cilvēks sviedākie prāti nereti cenš šādas tādas idejas aizlainēt arī no apkārtējās cilvēku neskartās vidas. Būvniecībā jau sen tiek izmantotas dažādas dabas gudrības, bet nākotnē tās izmantos vēl aktīvāk. Šī tendence jau šodien iegūs anglisku apzīmējumu biomimicry, jeb tulkojumā biomīmika. Tā ir tāda nozare, kura tiek izmantotas dažādas dabas, tad respektīvi, piemēram, dzīvnieku vai vienalga, jeb kāda dabas īpašības. Piemēram, ka mēs zinām, pingvīni var izturēt, teiksim, 4 mēnešus neēduši, dzīvot ar kaut kādos mīnus, 50 grādos un nenosalt un izdzīvot. Un tad daba ir viņas izveidojusi tā, ka viņi to var izturēt. Tad ir kaut kāds mehānisms, kā viņi to iztur. Un ja viņas papēta tuvāk, tad konstatē, ka viņam ir spalvām speciāla forma, kā tas pingvīns to siltumu spēja noturēt. Un tādā veidā pētot dažādu veidu dabas šādas lietas, kā daba ir izveidojusi dažādas dzīvnieks un visādas sugas, cilvēks iemācās taisīt tehnoloģijas tādā pašā veidā. Būvniecības nozarē arī runā par to, ka šīs biomimikri metodes varētu mēģināt arī uz mājām, pēc tam pārvietot māju, kas pat, piemēram, regulē sev, cik iekšā ir silts vai augsts, dažādi griežās tās tehnoloģijas tur strādā, noēnojās visādi krāsas, toņi mainās un šāda veida lietas, kas ir, manā izpratnē, nemaz nav tik tālu nākotnē godīgi. Piemēram, ja nemaldos Mozambikā ir uzcelta māja, kas simulē termīta pūzni, jo termīta pūžņos ir tas pats kā Afrikā, kur ir milzīgs karstums, tur iekšā galīgi nav karsts, ka ir gaisa plūsma kā plūsta tajā termīta pūznī, to dzesē visu to milzīgo konstrukciju. Tas ir izmantots konkrēti viens mājas būvniecībā, kas arī simulē, un enerģijas patēriņš ir daudz, daudz reiz zemāks nekā līdzīgi mājās, kur ir kondicionēšana tur nenormālos apjomos un tā tālāk.